LIFE programma atbalsta dabas aizsardzības projektus visā Eiropas Savienībā, finansējumu purva bruņurupuču un sarkanvēdera ugunskropju sugu pavairošanai Latvijas dienvidos saņēma arī Latgales zoodārza speciālisti. Sūrais 4 gadu darbs tagad vainagojies ar Eiropas komisijas atzinību, zoodārzs iekļauts 90 labāko sadarbības partnerus sarakstā, bet tā labās prakses piemērs aplūkojams LIFE informatīvajā ikmēneša izdevumā. Un pēkšņi mēs te redzam, ka tā arī ir pēkšņi jādna visiem Eiropas zoodārziem, kas piedalījies arī LIFE projektos, a to ir diezgan daudz, ja? Diezgan daudz, tur vispār ir 10 un 100. Pēkšņi mēs te redzam, ka te parodies Latgales zoodārs, ja? Mūsu Latgales zo, ar veselu rakstu par mūsu zo, par mūsu pieredze, nu, ar labiem komentāriem, ar aprakstu, kā arī nelieli zoodārzi, var darīt ļoti nopietnas lietas Eiropas mērogā. Abinieki un rāpuļi ir svarīga ekosistēmu sastāvdaļa. Latgales reģions veido vairāku šo Eiropas sugu un biotopu ziemeļu robežu, un kopumā Latgales zoodārza pētnieki piedalījās jau 2 LIFE programmas projektos. Tā ir pirmā reize arī valsts vēsturē, kad darbs ieguldīts konkrētu sugu saglabāšanā, kas līdz šim atradās uz izmiršanas sliekšņa. Ja tas ir sarkanvēdera ugunskupis, kas mit Latvijā ziemeļos, otrais ir puru bruņurupucis, kas Latvijā vispār skaities savulaik. Oficiāli izmiris dzīvnieks jau, viss nav, Latvija nav. Latvija tos veids ļoti reti kā cilvēki dabā, retāk nekā to Loch Nessa briesmoni. Zoodārza speciālisti vietējos iedzīvotājus aicina būt vērīgiem un saulēcīgi ziņot par šo sugu atradnēm. Pie tam projektu laikā ir izdevies panākt, ka abi dzīvnieki Latgalē tagad sastopami krietni biežāk. Uzlabojam biotopu, savarojam šos dzīvniekus, izlaidām 2 reizes vairāk nekā bija solīts, 1000 izlaidām sarkanai drugunskrūpjus, 72 bruņurupuči bija izlaisti dabā arī tepat Silenē, Silenes dabas parkā. Esam ļoti priecīgi par rezultātiem. Tiešām var teikt, ka šīs sugas kļuva daudzskaitliskākas šī projekta rezultātā. Lai arī turpmāk nodrošinātu raitu aizsargājamo sugu genotipu apmaiņu, LIFE programmā iesniegts jauns projekts. Tas paredz drošu dzīvnieku pārēju izveidi pierobežos reģiona šoseju tuvumā. Daudzviet Eiropā šāda praksa jau ir ierasta, pamazām attīstās arī Lietuvā. Tad žodziņi gan lieliem dzīvniekiem, gan maziem dzīvniekiem, šitādi žodziņi jau Lietuvā sākas arī, bet Eiropa ir pilna tādiem tiltiem, stirnām, mērcukām, nu, vārdem arī. Mēs domājam piesaistīt arī lielā tritona aizsardzību, tāpat kā mēs ugunskrupju un bruņurupuci pavairojam laboratorijā, izlaidām dabā. Tāpat mēs domājam arī lielo tritonu, atbalstīt lielo tritonu un pieteicām arī šo ideju LIFE. Latgales zoodārza pētnieki ir pārliecināti. Eiropas atzinība nākotnē pavērs daudz plašākas iespējas realizēt starptautiski nozīmīgus projektus, kā arī motivēs citu valstu mazos zoodārzus arvien aktīvāk iesaistīties dabas aizsardzībā.